vai? Es nolieku joprojām. Nē, tikai audekls tagad vai. Ā, rūpēji? Nu, kaut kas tam līdzīgs. Ejam. Te, restorāns. Ā, tur restorāns. Ir? Ā, restorāns tur ir. Jā. Čau, čau, čau. O, tev jauns aparāts? Jā. O. Tikai, tu gaisi to un tā labas. Tu ieeji tālāk, kur gaismas tur ir. Iekadrē, Māri. Lai ieiet vēsturē, kā jau. Protams, protams. Kur augšā kaut kur, jā? Jā. Es filmēju. Jā, bet rok. Sveiki. Sveiki. Kad galā ir? Tagad rādī pārsvarā mākoņē, bet vairāk saulēt nekā mākoņē. Sveicināt. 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 Sveiki. Klasika apmānā, baumu ielā, tas ir trīs ielas aizmūt.
Nē, nē, šeit. Un kā redzat, pasākums attīstās, jā, un paldies Dievam, kā saka, mainies uz augšu. Un pirmā kārtā mēs tomēr gribētu teikt vislielāko paldies, un jūs, kas jau te ir vairākas gadus, ir pamanījuši, kad mūsu atklāšana arī pagodina mūsu pašvaldības iestāžu vadītāji. Tātad mēra vietnieks Vilnis Vitkovskis, jā, tātad pārstāv Liepājas domi un kultūras pārvaldes vadītājs Juris Jirgens, jā, bez kuriem nu, mēs bez viņu, kā saka, labvēlīgās attieksmes, nu, nevarētu mēs. Un arī ilgus gadus jūs arī redzat, ir arī Sēzu pārvalde. Man liekas, ka šogad pirmo reizi aplaudējam viņiem visiem. Jā, gan. Rolf Kaliņš, jā, kas ir marketinga daļas vadītājs Sēzu pārvaldē, un jau gadus desmit, un es esmu gandarīts, ka es esmu viņu saslimtinājis kļūt par glazinu kolekcionāru. Jā, kas patiesībā ir katra galerista un uzdevums, jā, padarīt atkarīgus cilvēkus no mākslas. Un Līga Ratniec, kas ir Sēzu pārvaldē sabiedrisko attiecību un tā tālāk reklāmas un ar kino un televīziju saistīts cilvēks. Un arī viņi tagad ir pārņēmusi Ivo stafeti un tieši vairāk tomēr arī, nu, tas pa vienu liniju. Un mēs arī taisam jau 4 gadus. Arī mazo Marīnu, nē, tas ne tāda Marīna, ko taisa Ilze, Elizabete arī jau 4. Gadu, bet kā mums visu? Mazais plenērs, mazais ostas plenērs, kas ir tieši jau, kad ir piedalās 6 mākslinieki no Liepājas, tad parasti pavasarī mēs darām. Un tā, un tas ir šitie 3 vaļi, kuriem turēt tas mūsu pasākums. Un tas ir tiešām mani liels prieks, jo es zinu, ka nekur ne visos. Plenēros ir, teiksim, tā, teiksim, pilsētu vadība. Labdien, visapkārt. Aivars teica, ka mēs esam galvenie, tā noteikti nav, jūs esat galvenie, un ja nebūtu jūs, tad noteikti nebūtu arī mēs. Es ceru, ka jūs jūtaties labi, es jūtos labi. Un, jo es esmu šajā plenērā jau 3. Reizi, un īstenībā, es nezinu, kad Aivars piezvanīja piekdienu, un es jau sāku nerozēt, un tiešām tā būs, ka Aivars nepiezvanīs un neuzdaicinās. Jā, tas tiešām liekas jau gaidīgs un vajadzīgs pasākums. Un es personīgi sevi pagājuši nedēļu pieķēju pie vienas tādas domas, ko es varbūt ātri izstāstīšu. Viss ir procesā, tad domāju, vēl varēs pieteikties. Ir jau 21. Gada, jā. Tad nedaudz to ostas un marīnas un jūras tēmu. Jo pie tās domas, ko es pieķēju pagājušu nedēļu, jūs esat tie cilvēki, vieni no tiem cilvēkiem, kas Liepājā šo jūras un ostas tēmu esat noturējuši iznesuši cauri. Un varbūt, ka tieši tāpēc, ka jūs to darījuši, jā, ir tāda sajūta, ir tāda pārliecība, ka varbūt tieši šobrīd jūras tēma sāk atkal ieņemt nu, tādu ļoti cienīgu un svarīgu vietu pilsētas dzīvē. Kas par to liecina? Viens ir, protams, Liepājas Marīna kā tāda. Es biju jūrniecības koledžā un izlaidumu. Es atnācu no tā izlaiduma ar ļoti labām sajūtām. Kad šī jūrniecība jūras braušanas prasme tiek kopta. Un vēl liekas, ka tieši šobrīd tādas savas konkrētas akvises sāk ieņemt jūrniecības muzeju. Un līdz ar to tas, ko gribējās padalīties šodien, ja, ka tā jūras tēma ir un jūtamies stiprākā un ļoti iespējams, ka tieši tāda jūsu misija ir bijusi to jūras tēmu un nepazaudēt un noturēt. Tā tas ir tas mans lielākais paldies. Paldies arī visiem viesiem, spasībā visiem gostiem, spasībā, ka tie iekaļīgi.
laikam arī Vācis runājies arī. Jā, ir mums pēc kādiem pacīkās tādāk. Jā, Vācis ir grūtāk, ka Zambiša... Neko ir. Это оригиналы, да? Вот барок. Барок, ся. Это все было победено. Я их так умывал. Это все, что осталось. Мне можно видеть, что это оригинальный каких-то 300 лет. Да? И даже потолок был расписан. Ну, тут я могу спорить с этими историками, да, но, в принципе, я считаю, что это где-то конец 18-го столетия. Да, это все почищено, посмотрите, какие доски. Да, это было покрыто ДСП, древесно-стружечная плита, и поэтому хорошо их покрашено. Я вот это скидал, гвозди кованые, печку перестроили, заново здесь это... хорошая, 60-х годов. Ну, у меня есть очень много фотографий, но это другое. Ну вот, это здесь было все за... ну, за...